Kā kara laukā palīdzēt tiem, kam nepalīdz neviens? Kad ir jāpārvar bailes, drosmi dod mīlestība. Karā pamestais dzīvais privātīpašums un tie, kas tomēr uzņems glābšanas risku. Mašik moj! Maši moj! Au! Moj maši takoj! Moj maši takoj! Idi сюда! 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 Мася! Idi сюда! Idi moj maši takoj! Моя маша такая. Больше всего как-то львы попадают. Visbiežāk gadās lauvas. Man pat afrikāņi jokojot saka, kur tu tos lauvas ņem? Tāds sajūta, ka Ukrainā ir vairāk lauvu nekā pie mums Āfrikā. Tāpat man arī no ministrijas jautā, nu kur tu Donetskas apgabalā var dabūt tik daudz lauvu? Es saku, nu tas jau ir jautājums jums, ko tāds daudzums lauvu dara Donetskas apgabalā? Privāti īpašnieku rokās. Bet, diemžēl, tas ir fakt. Tagad man ir 13 lauvas, 2 tīģeri, leopards, neskaita vēl visādus mazākus dzīvniekus. Natālijas pirmskara bizness gan ir pilnībā apstājies. Te Kijivā viņai bija jāšanas sporta klubs un restorāns, un peļņa ļāva uzturēt patversmi savvaļas dzīvniekiem. Tos nācās steidzami izvest uz Poliju. Tas kļuva skaidrs uzreiz jau kara pašās pirmajās dienās, kad Krievijas armija strauji tuvojās Kijivai. Vienā furgonā sabāsti 40 dzīvnieki aiznaglotās koka kastēs, un izbraukta vajadzēja tā, lai okupantu armija tumsā nepamana. Ja tu nospiedīsi bremzes pedāli, mašīna iedegsies lukturi. Mašīna nepiederēja man. Ja būtu manējā, es izdauzītu lukturus un izbrauktu, bet ar svešu auto tā darīt nevar. Tev tā ir iedot lietošanā dzīvnieku vešanai, īsāk sakot. Kaut kā izbrauc un paslēpām tur starp manēžu un zirgu stāli. Un no šejienes varēja izbraukt tikai diennakti pēc iekraušanās. Manēža mē kaņūšņi. Mēs jau vīgali atsūdā, sūtki spustā posli zagrūzki. Mašīna iehala s vadītēļam, kuri daži neatkrāvāl atsiek grūzavoju. Mašīna dabirālās... Mašīna visu ceļu brauc ar šoferi, kas nereiz neatvēra kravu. Brauciens ilga 3 diennaktis, man šķita, ka dabūšu infarktu. Un kad man no Polijas piezvanīja, ka saņēmuši dzīvnieks un viss labi, visi dzīvi, visus ir padzirdījuši un pabarojuši, es tās 3 diennaktis nebija gulējusi, ne tādēļ, ka te bombardēja, bet domājot par dzīvniekiem. Un kad man piezvanīja, es aizgāju un apsēdos, kas notika tālāk, neatceros. Vissmieklīgākais, ka kamēr es tās 3 stundas gulēju, te bija visspēcīgākā bombardēšana. Un tad sāka pienākt palīdzības lūgumi no armijas. Savākt zvērus no privātu māju pagalmiem frontes rajonos, kur tos īpašnieki pametuši likteņu varā. Atstājuši ieslodzītus krātiņos. Lielākais risks bija dabūt tos laukā no uguns līnijām. Mēs abičina, kā tā происходит, встречаемся с военными на точке, а дальше они уже везут. Kā tas parasti pie mums notiek? Mēs satiekamies ar karavīriem norunātā vietā, un tālāk viņi jau ved. Pa kaut kādiem aplinkus ceļiem, pa laukiem, jo ceļus tur apšauda. Un viņi zina, kā tur iebraukt maksimāli tūl konkrētai vietai. Tad tālāk dodamies kājām. Visādi ir. Armija galvenokārt palīdz. Gādā par piesagu, nodrošina, cik nu tas ir iespējams. Viņi palīdz iekraut zvērus mašīnā, jo, kad mēs atbraucam to dzīvnieku ieraugām, es iešāju viņam anestēziju, bet mašīnā iekrauju karavīri. Tie ir 400 kg, pat ja novājējis, tie ir 300 kg. Es pati nekā nevarētu savākt. Grūzēt už vajennēju. 400 kg, pahudīl 300 kg, harašo. Ja samā nekāk nesmagu zabrāt. Potom, šo samā plahu, ich brasājot, uižājot. Kas ir pats sliktākais, ka pamet un aizbrauc un nevienu nebrīdina. Visa gada laikā, kopš ir šis karš, man bijis tikai viens vienīgs gadījums, kad pats īpašnieks piezvanīja. Viņam ģimene, bērni, nu tas viss ir saprotams. Es jau par to viņus nenosodu, ka viņi brauc prom.
Esmu tur bijusi, tas man ir skaidrs, ka palikt tur nedrīkst. Īpaši jau ar bērniem un ģimeni ir jābrauc prom, pilnīgi piekrītu. Un pats īpašnieks piezvanīja un teica, ka ir spiesti braukt prom, jo te kļūst par traku. Bet man mājās ir lauvene. Palīdziet, savāciet. Mēs aizbraucām un savācām, bet tas bija vienīgais gadījums. Reizēm zvēri ir tik izvārguši, ka glābēji ierodas jau par vēlu. Arī šis lācis, ko atrada Bahmutā, nebūtu izdzīvojis, ja vien palīdzība nenāktu pašā pēdējā brīdī, kad tas no slāpēm un bada sāka jau zaudēt samanu. Natālija ir ekonomiste, bet vetārstu frontē neatrasta, tāpēc karš piespieda viņu iemācīties arī, kā dzīvniekus anestezēt. Lāci sagatavoja jau promvešanai, tas bija kā nākas iemidzis, bet tad sākās uzbrukums. Evakuācijas brīdī sākās apšaud tieši pa mums, mērķtiecīgi. Viņi jau no drona redz, ka vienā vietā tik daudz armīnieku sabraukuši. Mīna lido šurp, gaidu sprādzienu, bet ir klusums. Karavīri jau saka, savu mīnu nedzird. Kaut kāds plaukšs, bet sprādzienu nav. Jau tāda dīvaina domāšana ieslēdzās. Bet saprot, ka sakaru nav, piezvanīt nevienam nepagūšu. Samierinājos ar likteni un klusums. Nesaprot, kas notiek. Domāju, kur tad sprādziens, kāpēc mans ķermenis nav sašķēdīts? Varbūt jau vairs neesmu te? Skatos lejup, nekas nav saspridzināts. Skatos apkārt, visi kā nokrituši gar zemi tā guļ. Nevaru saprast, kur esmu, kas notiek. Tad viens karavīrs iekliedzās, blin, neuzsprāk. Tad man pieliec, ka mēs visi vēl esam te pat un viss ir kārtībā. Blin, nevzarvālās. Tad man dohodīt, šo... Nu, sakiet vēl, ka Dievs nesargā, taisnība, ka sargā. Viss, ko izšāva, tas uzsprāga, izņemot šo vienu mīnu. Mēs tūlīt pat paķērām lāci un aizbēgām. Frontē pamesto dzīvnieku vārdi visbiežāk nav zinām nevienam. Parasti tos vēlāk izdomā Natālijas sekotāji Facebookā. Un knam papal ližačī. Viņš pie mums nonāca guļošs, vispār necēlās kājās, spalvu pat īsti nebija. Tagad jau ir uz kājām, godīgi sakot, maz bija cerība, ka izdzīvos. Bet paldies Dievam izdzīvoja. Nu, visi dzīvnieki, ko mēs ieraudzījām pie dzīvības, visi ir izdzīvojuši. Paldies Dievam, nav cita vārda. Visi izdzīvojuši, viss ar viņiem normāli. Viņam vēl pāris mēnešu rehabilitācijā un brauks uz Eiropu. Ja un toži šo bukvaļnā pāru mēsēcu rehabilitāciju paiediet. В Европу. Не ругайся. Не ругайся. Не раяс, не раяс, поясит. Mēs nezinājām, ka viņa gaida bērnus. Dienu pirms tam, kad vajadzēja jau likt mašīnā, lai vest uz Poliju, viņa dzemdēja šos trīs mazulīšus, un mēs vairs nevarējām nekur vest. Nevar taču atņemt lauvēns un viņu vienu aizvest. Nācās atstāt te. Tagad jau ir paaugušies, lai varētu visi kopā braukt. Tad nu nākamnedēļ visus kopā arī sūtīsim. Sākumā uz Poliju, pēc tam uz Ameriku. Na sledujušajai nedēļai i atpravim. Сначала в Польшу, а потом поедут в Америку. Моя девочка такая. Моя девочка такая. Ух ты, смелый какой. Смелый ты какой. Ау! Ух ты, моя девочка такая. Viņš ir kontuzēts, ļoti spēcīga kontūzija. Staigājot grūti ar koordināciju, tomēr ar katru dienu uzlabojas, bet pagaidām vēl nav labi. Pakaiši ne harašo.
Un vidīte, kā on hodiet? Vidīte, kā on hodiet? Eto... Rorik. Mūdjumai Rorik. Я ему еще уколы делаю, поэтому он во мне пока ничего хорошего не видит. Ну, видите, уже поднялся на ноги, уже ходит. Хозяев убили. Ну, когда там бомбили. Его не могу никуда передать, чтобы еще его съедят. Бомбардая. Невар никур виня дот, ему белка виня пэдис. Neviens jau vāzi tāpat vien turēt negribēs. Man pašai ir lauvas un tiem vajag gaļu, bet nevar taču viņu atdot apēšanai. Man žēl viņa. Atdāt kamu to šob sieļi, mne žēl ka. Tihriuļa, idi sūdā. Idi sūdā, māja dēvačka. Idi sūdā, māja tikai māja dēvačka. Natālijai ar Ukrainas dzīvnieku labturības organizācijas U-Animals un Amerikāņu fonda IFAU palīdzību kopš pilna mēroga kara sākumu ir izdevies izglābt jau ap 600 savvaļas sugu dzīvnieku. Milzīgs paldies Eiropas Savienībai, it īpaši Polijai, Poznaņas zoodārza direktorai Evai Zgrabčīnskai. Viņa ir vienkārši eņģēls dzīvniekiem. Viņa kopš paša kara sākuma, kopš pirmajām dienām, sniedza mums palīdzīgu roku. Caur Poznaņas zoodārzu, kur tiek pavadīts karantīnas laiks, tālāk Natālijas izglābtie nonāk jau dzīvnieku centros Francijā, Vācijā, Spānijā, Nīderlandē, ASV, Dienvidāfrikā un citur pasaulē. Bet daudz arī paliek tepat Ukrainā, kā piemēram ēzelītis Haimars. Haimars. Haimars karavīri tā bija iesaukuši. Tas ēzels fronts līnijai pieved granātas, lādiņas, bet, kad sagādāja tehnika, ēzela vairs nevajadzēja. Tomēr viņš bija jau kļuvis kā savējais, kā cīņu biedrs. Viņi gribēja to pažēlot un lūdzu, lai paņemam ēzeli pie sevis. Ilgu laiku viņš bija te un nesen atdevām uz Odesu. Tur viņam speciāli uzcēla milzīgu pusotru hektāru aploku un vēl mājiņu ziemē. Un tagad viņam viss labi. Karavīri pat bija aizbraukuši viņu apciemot. Даже когда были на ротации, они приезжали в Одессу к нему в гости. Неизвестно, сколько без воды, без еды. Lācis Bahmuts tagad atkopies jau līdz izcilai formai un dzīvo vairākus hektārus plašā iežogojumā, kur viņam ir gan ūdenskrātuve, gan vieta īstai lāča migai. Tā prijūt Međunarodnava fonda 4 lapa. Dažiem dzīvniekiem pat ir paveicies, ka šādi tie ir tikuši prom, jo izkļūt no tā krātiņa viņiem nebūtu iespēja. Tagad viņi dzīvo labos apstākļos. Es vispār dzīvoju tikai dēļ šī, tā var teikt, jo riskēju ar dzīvību, bet ne tādēļ, lai tas dzīvnieks atkal būtu krātiņā. Pēc kāra ar viņiem satiksieties? Protams, un kā vēl noteikti. Es brauktu kaut vai tūlīt, bet man šobrīd ir daudz dzīvnieku te, un neesmu droši, ka tagad varu braukt, jo esmu vajadzīgs šeit. Ik mirkli man var piezvanīt, un tad man būtu jāsaka jums atvainojiet, man jādodās. Tīgur, idi sūdā. Nu, tā ne visi neļūbēt ļūdīju, vat. Ну, в принципе, да, они заслужили. Любовь, я считаю, что это в моём понимании. Manā izpratnē mīlestība nozīmē vēlēt mīlas objektam visu to labāko. Bet vairumam cilvēki ir tā, ja es kaut ko mīlu, tad tam ir jābūt blakus. Ja tas ir putniņš, tad jāliek būrītī. Ja tā ir puķi, tā ir jānoplūc un jāieliek savā vāzē. Man grūti saprast tādu mīlestību. Maz ir tādu, kur spēj priecāties par ziedu, kas atrodas dabā un nenoplūk to. Kaut kā tā. Turēt krātiņā, tā nav mīlestība. Es viņus atdodu tāpēc, ka es viņus mīlu. Esmu patiesi priecīgi, kad redzu, ka viņi dzīvo īstu lauvu dzīvi, cits ar citu kopā. Un ticiet man, viņi mani neizvēlētos.